Bartaševičam, kurš no sava amata domes vadībā atstādināts kopš pērnā gada novembra, šogad šī ir jau otrā apsūdzība no knaba. Mēneša iesākumā birojs rosinājis prokuratūru apsūdzēt Bartaševiču par to, ka viņš izpaudis ierobežotas pieejamības informācijas savai sievai Olgai, un 10 gadu garumā valsts amatpersonas deklarācijās nav norādījis pilnīgu informāciju par izsniegtā aizdevuma daļu. 33 tūkstošiem eiro. Un šodien knab nodeva prokuratūrai kriminālu procesu. Par to, ka bijušais mērs 16 gadu garumā deklarācijās nav norādījis pilnīgu informāciju par darījumiem ar diviem nekustamajiem īpašumiem un fiziskajām personām kopumā par gandrīz 270 tūkstošiem eiro. Īpašumi atrodas Bulgārijā. Sots, par ko tiesa var piemērot par šādu noziedzīgu nodarījumu, ir sabiedriskais darbs, īslaicīga brīvības atņemšana vai naudas sots. Intervijā portālam Delfi nodoto kriminālu procesu komentēja arī knab priekšnieks Jākaps Straume. Bet jūs skatāties arī izcelsmi naudai, par kuru naudu tas tika iegādāts? Izmeklēšana skatās visus iespējamos variantus, kuriem ir, kā teikt, perspektīvas virzienas. Bet kas mainījās? 15 gadus... Izņemot to, ka viņu nometa no amata. 15 gadus viss bija kārtībā, tagad pēkšņi jūs varat pierādīt. Acīm redzami nebija tādas informācijas, kā pamata būtu iespējams uzsākt kādas darbības. Tajā brīdī, kad tā informācija tiek rasta, tad arī var sekot. Līdzīgi kā apsūdzībā par ierobežotas pieejamības informācijas izpaušanu, arī saistībā ar namiem Bulgārijā bijušais Rēzeknes mērs savu vainu neatzīst. Tie esot piederējuši viņa sievai. Nekāda tāda īpašuma, ko man pieraksta Bulgārija, man nebija. Un izmeklētiem vienkārši vajag uzmanīgāk skatīties visus dokumentus, kas ir viņu rīcībā. Un sakarā ar to arī visas pārējās lietas viņa pa lielam atkrīt. Kā es nedeklarēju ka savus īpašumus vai kaut kādas ienākumus. Vairāk es neko nevaru pateikt. Knāba atzīmē, ka nepatiesai ziņu norādīšanai valsts amatpersonas deklarācijā ir ne tikai juridiskas sekas, bet arī vairāki citi negatīvi aspekti. Piemēram, tas maldina sabiedrību par amatpersonas turīgumu un grauj uzticību gan amatpersonai, gan valsts pārvaldei kopumā. Bartaševičs jau iesniedzis ienākumu deklarāciju par pērno gadu, un tajā var redzēt, ka viņam pieder viens nekustamais īpašums Rīgā un lietošanā nodots cits – Rēzeknē. Kā Rēzeknes mērs un gada beigās jau ierindas deputāts, viņš pērni nopelnījis 33,5 tūkstošus eiro. Krišs Kairsolvs Perševics, Latvijas televīzija.